Čau, piedod par aizpumpu, mēs esam nogulējis kādas 3 stundas tikko. Bet es šodien jums gribu pastāstīt stāstu. Ne tik daudz kā stāsts, bet vienkārši pastāstīt, lai šis video jums liktos kaut kādā veidā sakarīgs un jūs saprastu tā nozīme. Es pirms 4 gadiem aizbraucu uz koledžu mācīties Amerikā skolā un spēlēt basketbolu. Un Džeks bija pirmais cilvēks, kur es tur satiku. Pirmais cilvēks, kurš man palīdzēja ar visu, jo viss man tur bija svešs. Tomēr es tur biju viens tajā zemē, bez ģimenes, bez draugiem. Džeks bija tas cilvēks, kurš man palīdzēja jau no pirmās dienas, no pirmā brīža, kad mēs satikāmies. Tāpēc šie brīži, kas būs šajā video, man ir ļoti īpaši. Bija ļoti priecīgs, ka Džeks šovasar pēc mūsu abu koledžas pabeigšanas. Es domāju, ka viņš atbrauks pie manas ciemās uz Latviju, uz Rīgu. Un es jums varētu parādīt dažas no vietām, kur mēs bijām, ko mēs apskatījām. Jūs varētu pieredzēt pāris lietas, ko es ar Džeku pieredzējām kopā pēdējo 5 dienu laikā. Mums ar Džeku ir miljonu stāstu, ko es varētu pastāstīt, bet es mēģinu atcerēties. Basketbola komandās pārši čaļi, kur nav amerikāņi, vienmēr draudzējās. Un arī šis nebija izņēmums. Džeks ir austrāls, kur vecāki abi dzimuši Polijā. Un mēs turējāmies kopā. Džeks sev uzskata par polieti, un es esmu latvietis. Mums likās, ka mums uzreiz daudz kas ir kopīgs. To var argumentēt, ka latviešiem un poļiem nav daudz kā kopīgi, bet vēsturiski mēs esam gājuši cauri ļoti līdzīgām lietām. Un mums uzreiz bija connections. Mēs kopā daudz pieredzējām visādas grūtības saistībā ar basketbolu, ar skolu. Nevar teikt, ka tikai grūtības bija ļoti daudz pozitīvi, skaisti brīži kopā. Ja no paša sākuma mēs ar Džeku bijām kā brāļi visur, kur mēs gājām uz veikalu, uz Walmart, visur cilvēki mums nāca klāt. Pirmkārt jau prasot, cik mēs esam gari, jo mums abiem ir virs 2 metriem un amerikāņi vienmēr prasa. Visiem gariem cilvēkiem, cik tu esi garš. Otrkārt, cilvēki domāja, ka mēs esam dvīņi, kaut gan mēs izskatāmies ļoti dažādi. Bet jā, mēs vienmēr smējāmies un teicām, jā, mēs esam brāļi, mēs esam dvīņi. Tas vienmēr bija ļoti smieklīgi tajā laikā mums, un mēs vēl joprojām daudz par to runājam. Džekam vajadzēja man tikpat ļoti, cik man vajadzēja Džeku. Vajadzēja Džeku, jo man tur viss bija jauns, viņš man palīdzēja, viņš man pastāstīja, kas un kā visādās ikdienišķās lietās. Bet Džeks to lai gāja cauri šausmīgām pirmajām attiecībām. Man bija ļoti slikta pirmā draudzene, viņa nebija labs cilvēks. Bet Džeks bija līdz ausīm iemīlējies viņā, un man bija tas viss jāuzklaus, viņš man bija jāpalīdz viņam. Džeks gāja grūti un laikam cauri. Skatoties atpakaļ, tas ir smieklīgi, protams. Ja jūs skaties un jūs ejat cauri kādām grūtām attiecībām, tad neuztraucaties, tas jums dzīvē vēlāk nāks par labu. Mēs ar Džeku darījām visu kopā, mēs gājām iepirkties kopā, mēs taisījām vakariņas kopā, un Džeks vienmēr smējās, kad es cepu un vāru kartupeļus bieži, un viņš bija dzirdējis iepriekš joku, ka tas ir viss, ko latvieši ēda. Bet jā, mēs latvieši laikam daudz kartupeļus ēdam, tā vispār cilvēki ārpus Latvijas joko par to. I remember how I got hyped about you eating potatoes. Yeah. This is on that level. This is like that. Mēs online pirkām matching kedus, mēs so es nezinu, man laikam ir bildes, var parādīt. Kopā piedzīvojam visādas lietas ar mūsu komandas biedriem. Es viņu vienreiz aizstāvēju no kautiņa, jo viņi gribēja noklipēt treniņā par to, ka viņš nedaudz salamājās uz vienu komandas biedru, un tad man bija viņš jāaizstāv bišiņ. Piedzējām to, ka mēs bijām vienīgie 2 baltie cilvēki visā komandā. Jā, kā jau koledža basketbolā bieži notiek, ir katram jāiet savus ceļus, un mūsu ceļi ar Džeku izšķīrās. Un mēs neļāvām šiem atsevišķiem ceļiem mūs izšķirt, un mēs joprojām saglabājam ļoti labas attiecības. Džeks atbrauc ciemos pie manis, un man bija iespēja viņam radīt labāko iespēju par Latviju, kādu es varēju 5 dienu laikā. Pirmajā dienā, kad Džeks atbrauc, protams, es viņu ievedu uzreiz Vecrīgā. Es viņam parādīju arī centrāli tirgu, viņš iebrauc ar autobus, tātad es viņu izvedu caur centrālu tirgu. Gan ir pilnīgi eksotika, tur dzīvojās apkārt interesanti cilvēki. Jā, protams, Vecrīgi viņam nenormāli patika. Mēs bijām Pētera baznīcas tornī un redzējām visu skatu. Tas bija tiešām pat iesvaidīgi, un es tur pats nevis nebija bijis, tā kā man pašam tas ļoti patikās. Un Džeks teica, ka viņš ir redzējis ļoti daudzām pilsētām šos skats, un kad Rīga ir diezgan augstā līmenī. Pēc tam, man likās, ja tu gribi to īsto tādu Latvijas pieredzi, tad ir jāaizved cilvēks peldēt, un es viņu aizvedu uz Jūglas kanālu. Tā ir tāda ļoti low-key klusa vietiņa, par kuru daudz nezinu.
Un tas viņam ļoti patika, izņemot to, kad es teicu, ka tur ir sāmi lieli un viņam ļoti bail no zivīm ir. Un viņam ļoti bail no zivīm, kas potenciāli varētu apēst cilvēku. Viņš par daudz skatās River Monsters seriālu. Viņu vienkārši arī ļoti fascinē ūdens, un viņš vienmēr gribēja redzēt Baltijas jūru, tāpēc mēs aizbraucām arī uz pludmali. Viņš izpeldējās Baltijas jūrā, un tas tā bija liela viņam pieredze, jo arī vēsturiskā ziņā viņam vecāki dzimuši Polijā, un vecāki ir ar visām tām padomju savienības štelēm un mukšanām prom, un visām šajām ūdens tilpnēm, kas te mums ir apkārt. Tie bija ceļi mukšanai prom no padomju savienības, un tāpēc viņam tas bija arī ļoti interesanti, kad viņš dabūja izpeldēties tajā jūrā. Vienu vakaru es, Baibiņu, Džeks, mēs paņēmām Ričukus vienkārši un dragājām cauri vecrīgai. Arī uz bāru pasēdē, kurš mēs nebraucām dzēruši arī tiem. Bet jā, tur mēs, tas bija ļoti foršs vakars, mēs parādījām Rīgas panorāmu naktī. Vajadzētu tikai Rīgu izgaismot labāk to panorāmu, lai smukāk izstāst. Bet tie arī bija riktīgi forši skati, mēs parādījām Džekam visus vecrīgus tādus mazos knifiņus, mazās vēsturiskās vietas. Tur tie var būt Zviedru vārti, trīs brāļi. Tā ieliņa, kas iet gar pieminekli un McDonald's, tur vienmēr kaut actions notiek. Mēs tur arī pasēdējām tur tajā turistīgajā vietiņā. Bet jā, vecrīgā jau vispār ir smuka, tur nevajag speciāli neko meklēt. Tur ir tas bruģis un tur tik dragā cauri. Un tur pat nevajag neko īpašu, tur var vienkārši skatīties uz to arhitektūru un tur būs ļoti skaistas pieredzes. Tad Džeks bija iepirkties, viņš iztērēja kādas 250 eiro vienā vietā Dominā sporta bazārā, jo tur ir baigi labie dīli īstenībā un apā viņa izmēros. Tur bija arī ļoti skaista meitene, par ko viņš nebeidza runāt un ko viņš ļoti nožēloja, ko viņš viņai nepateica labrīt, jo mēs viņam iemācījām, kā teikt, labrīt, labdien, labvakar un vēl visādas frāzes, ko labāk te neatkārtot. Katrā ziņā, ja tu šo skaties sporta bazārā strādājošā kasieri vai darbinieci, tad mans austrāki garais draugs gribēja tev pateikt čau. Vēja tev uzaicināt vakarā uz vecrīgu. Jāizved uz Mangaresvēl Smolu, tā arī, man liekas, ļoti forša vieta, tur ir tāda bāka liela un tas garštas ceļš jūrā ir. Tā ir arī, man liekas, ļoti forša vieta, kur aizvest kādu cilvēku, kas pirmo reizi ir Rīgā. Ja to vispār var, to var saukt par Rīgu. Arī aizeidu uz Īkšķili, pie Ogres zilajiem kalniem uz to karjeru, ļoti skaista vieta. Es nezinu, tur droši vien arī daudz no jums, kas skatās, nezinu to vietu vispār, bet ļoti, ļoti skaista. Un tur arī tāds skatu tornis, kurā mēs uzkāpām, bet Džeks nē, jo viņam bija bail no augstumiem. Man arī personīgi ir bail no augstumiem, bet nav tik bail. Un tad mēs bijām uz pāris muzejiem, mēs bijām uz okupācijas muzeju, jo, kā jau es minēju iepriekš, Džekam ļoti interesē visi vēsturiskie aspekti par vecajām padomju valstīm. Mēs bijām arī motoru muzejā, kas ir ļoti, ļoti kvalitīva izstāde, bet man tās motoru štēles mazāk interesē, bet tās mašīnas, tur gan es vien tādu gribētu noteikt tādu no klasiskajām mašīnām, un es nesaprotu, mēs skatījāmies un nesaprotām, kāpēc mūsdienās netais vairs tādas mašīnas. Es ceru, ka es neaizmirstu pieskārties kādā vietā, kur mēs bijām, ko mēs apskatījām. Mēs daudz laika pavadījām trenējoties, jo mēs abi esam basketbolisti un es laikam vairs neko vairāk neteikšu sakarā basketbolā. bet viņam nenormāli garšoja latviešu ēdienas. Jūs esat tāduši pici darbnīcā? Fantastisks pits. Es jau no pirmā gada Amerikā teicu, ka Latvijā ir labākā pits pasaulē. Protams, nekad neticēju, mums bija New Yorks komandas biedrs un New York style pizza ir populārākā pizza pasaulē. Un viņš vienkārši smējās par to, viņam tas likās pilnīgs absurds, vai ne? Un Džeks arī smējās New Yorkietim līdzi, jo viņš teica, nu kādā sakarā Latvijā labākā pizza. Un tad, kad viņš pamēģināja to pizza, viņam bija citas domas par Latvijas pizza. Viņš pat bija gatavs piekrist šim manam viedoklim. Arī visi pīrāgi, pelmeņi, rupmais, biespiens, viņam garšoja, visi viņam kefīrs ļoti garšoja un mēs visu kaut ko mēģinājām, mēs magoņu, šokolādes bulciņu mēģinājām, austiņas, mēs visu kaut ko viņam iedavām un viņam garšoja, man liekas, pilnībā viss.
arī kārumu sieriņu un brenguļu alus. Viņš teica, ka brenguļu alus ir garšīgākais alus, ko viņš jebkad ir dzērs. Tā kā par to es biju priecīgs, jo es ar tā domāju. Bet nu jā, es te ilgi runāju, es nezinu, cik man ilgi šis video sanāks. Es ceru, ka jums bija interesanti klausīties, kā es dalījos savā pieredzē ar to, kā mans viens no labākajiem draugiem, ja ne pats labākais draugs, atbrauc pie manas ciemos uz Latviju. Es arī gribētu dzirdēt jūsu viedokli vienalga, vai jums ir draugs ārzemēs vai nav. Jums atbraukt ciemos uz Latviju, uz kurām vietām jūs viņu estu un ko jūs viņam parādītu. Ļoti gribuši to dzirdēt, lūdzu ierakstīt komentāros. Redzēsim, kurš no jums sarakstīs interesantākās vietas. Jā, paldies, ka skatījies. Un atrodi savu tādu draugu kā Džeks. Līdz nākamajai reizei.